Vai tev sieviņa dažreiz saka, ka tu esi slings? Piemēram, šodien. Viņa tev jau 3 reizes prasīja iznest atkritumus, un tu vēl joprojām to neesi izdarījis. Tu vēl joprojām zvilni pie teļuka, skaties vai nu futbolu vai kaut ko citu, uzgrauz čipšus, iedzer aliņu, un tu atpūties pēc smagās darba dienas. Un tajā pašā momentā tavas mammas vārdi vēl joprojām skan tavā galvā. Jā, tu esi slings, kāpēc tu to nevari izdarīt? Cik reizes es tev jau prasīju? Tava istaba vienmēr bija nekārtībā, ka tu biji kā pusaudzis vai bērns. Un redzi, īstenībā tas slinkums nav nekas cits, kā visa tava emocionālā bagāža, traumas, zemapziņas programmas, kas ir palikušas ieslēgtas tavā apziņā, zemapziņā un ķermenī. Un kamēr tu viņas vilksi visu laiku līdzi, tev nekad nebūs pieeja tai īstai savai enerģijai. Tas slinkums, tas vārds, tā ir vienkārši tāda izdevīga birka, ko cilvēkiem bija izdevīgi uzkabināt tev, tad, kad tu biji maziņš. Tu jau esi slings. Īstenībā tu kā bērns vienkārši nespēji regulēt savas emocijas, un tev neviens nepalīdzēja, un tas viss palicis ir tevī. Ja tu tiksi no tā vaļā, tas slinkums vienkārši pazudīs pats par sevi. Ir vērts par to aizdomāties.